Iegūt augstāko izglītību ir katra topošā studenta brīva izvēle. Tomēr lielākā daļa skolēnu pēc vidusskolas beigšanas iestājas augstskolā, lai uzsāktu studijas. Tomēr ir jārēķinās, ka neiegūstot studiju vietu budžeta grupā, par mācībām būs jāmaksā prāva summa. Viens no veidiem, kā samaksāt studiju maksu, ir pieteikties studiju kredītam. Studiju kredīts tātad ir kredīts, kas ir paredzēts studiju maksas sekšanai. Studējošā kredīts, jeb vienkāršākā valodā sociālais kredīts, ir paredzēts studentu iztikas izdevumiem katru mēnesi. Pieprasītāks noteikti ir studiju kredīts, kas ir paredzēts mācību maksas sekšanai. No kopējā portfeļa tas ir aptuveni līdz 80% sastāde. Studiju un studiešiem kredītiem var pretendēt Latvijas Republikas valsts pilsoņi un nepilsoņi, kā arī Eiropas Savienības pilsoņi, jo tam ir pastāvīgās uzturēšanās atļauja. Lai noformētu studiju kredītu, ir jāievēro konkrēta kārtība. Lai iegūtu šo kredītu, viena vai otra sākas viennozīmīgi ar augstskolu. Students izvēlētajā augstskolā iesniedz nepieciešamos dokumentus, un jau izglītības iestādes komisija veic šo pieprasījumu izvērtēšanu. Augstskola izvērtē, pieņem lēmumu. Ja lēmums ir pozitīvs, tad šī informācija tiek nosūtīta uz studiju un zinātņu administrāciju, kas pieņem galējo lēmumu. Tad piesakās kredītam, pēc tam dodās uz banku slēgt līgumu un uzaicina līdzi savu galvotāju. Procedūra kredīta iegūšanai ir saprotama visiem. Bet ko darīt, ja students nevar samaksāt par pirmo studiju semestri, kā to pieprasa augstskola? Viena galvenā problēma ir tas, ka ļoti daudz studējošie saskarās ar problēmu, ka ir grūti atrast galvotāju. Problēma ir tajā, ka ne visi, jo īpaši grupas, kas, piemēram, ir maznodrošinātas un trūcīgas ģimenes, spēja atrast cilvēku, kas varētu būt galvotājs. Jo šobrīd tā kā ir studiju un studējušā kredīts ar valsts galvotāju, bet ir nepieciešams vēl viens cilvēks, kas varētu būt galvotājs. Tā lielākā problēma bija tā, ka, lai gan tas ir kredīts ar valsts galvojumu, vienalga bija vajadzīgs kāds galvotājs no ģimenes vai pazīstams. Un SEB banka, kurā man ir kredīts, viņi prasa, lai galvotājs būtu SEB bankas klients. Un tā kā varbūt tā ir tāda mūsu ģimenes rakstura iezīme, bet mums SEB banka nav populārākā. Tāpēc es aizņēmu nedaudz vairāk laika, kā mēs domājām, atrast kādu cilvēku, kas būtu pietiekoši tuvs, lai viņš būtu galvotājs. Ikmēneša ienākuma šim galvotājam ir jābūt vismaz minimālās mēneša algas apmērā. Uz doto brīdi ir 265 eiro pēc nodokļu nomaksas. Ja galvotājiem ir kādas kredīta saistības vēl papildus, tad šo te kredītu maksājumu nevar pārsniegt kā 40% no galvotāja ienākumiem. Pirmā iemaksa nav vienīgais sarežģījums, ar ko saskaras studenti. Bieži vien ir tādas situācijas, ka students piesakās kredītam, bet paiet neadekvāts ilgs laiks, kamēr banka, piemēram, ieskaita studiju kredītu augstskolām, bet Tas rada situāciju, ka studentam no personīgiem līdzekļiem jāatrod finanšu līdzekļi, lai, piemēram, tiktu samaksāta studiju maksa, ko pieprasa augstskola, lai students varētu studēt. Tas ir ļoti sarežģīti. Tiešām ļoti daudz laika aiziet uz to. Un tev visu laiku jāsako, un tie papīri jāpārlasa 50 reizes, lai tu atcerētos, ka tev tajā un tajā datumā tur jāiet uz savu skolu pēc kaut kādiem papīriem, lai tu varētu izņemt pirmo iemaksu un tādas visādas lietas, ka tu Principā, tas ir trīs mēnešus iesprindzis tajā visā un visnībā nedaudz arī traucēja mācībām. Studija kredīts tomēr prasa šīs iemaksas lielākā apmērā. Tas nozīmē, ka studentiem un vecākiem ir jābūt lielākiem uzkrājumiem. Un ja students vai vecāks nevar nodrošināt šos uzkrājumus, tad viņi, protams, mēģina atrast citus risinājumus, un kā viens no tiem ir valsts galvotais studija kredīts. Es domāju, ka jāizvērtē iespējas, ko sniedz vairākas bankas. Jo šajos gadījumos, manuprāt, studiju kredīts tomēr nav patēriņa kredīts vai arī kāds līziņas mašīnai. Tā ir pietiekoši nopietnas iemeslas, kāpēc ņemt kredītu. Lai risinātu esošo situāciju kredītu izsniegšanas jomā, Latvijas studentu apvienība iesniegusi priekšlikumus studiju un studējošā kredītu sistēmas uzlabošanai. Ļoti liela daļa varbūt uzsāk paralēli studijām darbu,
kas ietekmē studiju kvalitāti, kā students var pilnvērtīgi pievērsties studiju procesam, jo studijas ir salīdzinoši liels posms, kurš ikdienā, kam jāvelta laiks, un ja paralēli nepieciešams strādāt, lai samaksātu par savām studijām, Latvijas un Dabienība uzskata, ka tas nebūtu vēlamais rezultāts. Latvijas studentu apvienības plānos turpmāk ir strādāt ar iesaistītajām pusēm, lai uzlabotu studiju un studējošā kredīta kreditēšanas sistēmu Latvijā, un lai sākoties nākamajam akadēmiskajam studiju gadam, ar šīm iepriekš minētajām problēmām studējošajiem vairs nebūtu jāsaskaras.